Īmetīni Čehijas aizsardzības zonā, Tīmīs arī bokstos aiz vortim rauga kaut kā izbakstēt ripu orā. Un, nu, Čehijas īboksta, protams, bet mīs arī izraida, nā, pīspieļai. Pīspieļa aizsargam, aizsargs pīspieļais vortim, ikas bijis, nā, niko nebijis. Čehija izraida orā ripu no savas aizsardzības zonas ar ripu masāliskis. Sāspieļamais aiz vortim, atgodinošu, ka mīs arī skaitliskais vairokums, nu, ko tad mēs tūs skaistus vortus. Pīspieļa, laba pīspieļa otrumā iejam zonā. Raugam atspieļāt, bet nu kas tad tī muģun čup un var izīt bez tavs pētus brukums? Ajajaj, kā tā pīspieļa, nu! Nevar saprast, kas tī bija. Vorti laikam tie gīvti vorti, dimžāl, bet spieļa turpinojās. Sprukts uzvarī metīni, mīsē ies vortim pīspieļa Čehi. Ajajaj, metīns! Nav vortu, mēs aliski izglob komandu, kā skaisti izglobē, bet Čehi turpinēja uzbrukt. Čehi ar ripu aiz bortim, nā, bet aiz vortim pī bortim. Un bokstos, mēs aiz boksta ripu pīspieļa, nā, precīzi, bet veiksmīgi atlats mēs uzbrucējam, turpinās uzbrukums. Pīspieļi vajag, pīspieļi iz centra spruktam, netīns vorti! Nā, ajo, kaidi pa štangu tropē, nu kaito tā, tībē 100% izpieja. Pazaveica Čehim, bet viss vēl turpinājās. Un mēs aiz ar ripu uzbrukumā ītīrai devinkoši zonā, kas tādī nutiks. Tīmīsēji izkapoja, pīspēlēs centru, metīts vorti! Kas par vortim, kai pēc vīcēbu gromatis? Kas tad tī sprukts matnāt atkortojums? Atkortojums atlats ripa no štangas, vokons tī patraucēja, bet, nu, atlats tā roda mīsim atkortojumu, bet tā roda stūlēt golu! Rekai, Sergejs Pečūra, kas tu būtu dūmojis? Sergejs Pečūrais gadījumā nav labi, gan es varētu būt kāds. Lops minūtes čekenči, un nīmat vortus un viskortē.